Šonedēļ beidzies termiņš dažādu nepilnību novēršanai bērnunama ēkai Kapseļu ielā 18. Tāpat laban nav tehniskā kārtībā. Prēkas slikto stāvokli amatpersonām bija zināms vairākus gadus. Un to laikā Kapseļu ielas bērnunama komanda vairāk kārt aicinājusi meklēt bērniem jaunu dzīves vietu. Kādi ir risinājumi un kāpēc ne visi ar tiem apmierināti, stāsta Vita Anstrate. Valsts sociālās aprūpes centra Rīga Kapseļu ielas filiālē ir divas ēkas, lūk katra savā ielas pusē. Un šajā ēkā pat laban mitinās 4 paliatīvās aprūpes bērni. Jau pirms vairākiem gadiem izskanēja bažas par šīs ēkas drošumu. Un šonedēļ noslēdzies termiņš, kura laikā konstatētās nepilnības varēja novērst, taču tas nav ticis izdarīts. Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienests ir atzinis, ka tur ir tādi trūkumi, kad nu, šeit nevar vairs bērni atrasties. Tas ir viņu atzinumā. Ja tie netiek izlaboti trūkumi, tad, nu, tad īsti nevarētu šeit atrasties bērni. Tas tad nav droši. Nama otrais stāvs ir tukšs un ēku pašlaik apdzīvo vien pirmajā stāvā 4 bērni, kam vajadzīga paliatīvā aprūpe. Es gribu teikt, ka ēka nav nedroša bērnu dzīvībai šobrīd, bet viņas stāvoklis ir salīdzinoši slikts. Saka ministrijā, par ēkas tehnisko stāvokli bijis zināms gadiem iepriekš un jau sen ticis mudināt šiem bērniem meklēt sabiedrībā balstītu mājokli. Tomēr ticamākais, ka ne uz dzīvokli, bet uz filiāli teika pārcelsies šie bērni. Tur tagad esot izremontētas telpas, kas iekārtotas kā dzīvokļi. Mēs esam maksimāli visu pietuvinājuši ģimeniskai videi. Konkrēti šeit pirmajā stāvā ir bērni tiešām ar funkcionāliem traucējumiem, kuriem ir ļoti svarīga vidas pieejamība. Līdz ar to viņiem ir atsevišķas ieejas ar pandusiem, kur viņi var ērti uzbraukt ar ratiņkrēsliem. Pret to iestājas Estere Zemīte, norādot, ka institūcija paliek institūcija, kas nesot bērnu labākajās interesēs. Konkrēti mēs esam runājuši Labklājības ministriju pagājušā gada decembrī, pēc tam februārī, un mēs esam arī izstrādājuši plānu, kādā veidā bērniem būtu jāpāriet dzīvot uz sabiedrībā iekļautu dzīvokli. Tātad dzīvoklis, kāds jau mums ir viens projekts Mežrozīšielā, Boldrājā. Šeit mūsu viedokļi ar filiāli neatšķirās, taču ir jārēķinās arī ar iespējām, kuras ir mūsu rīcībā. Labklājības ministrijā stāsta, ka esot uzrunāti valsts nekustamie īpašumi un divas pašvaldības, kuru bērni pat laban mīt Kapseļu ielas vecajā ēkā. Vaicājot, vai tām ir kādi īpašumi, ko varētu pielāgot šiem bērniem, bet atbildes vēl gaida. Par dzīvi pilsētvidē šobrīd mēs varam tikai runāt vairāku gadu perspektīvā. Līdz ar to, gribot, negribot, šīs būšot risinājums, kā bērniem nodrošināt drošu un ģimeniskāku vidi. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.